Sveicināts ātrumu cilti LMT, Viedtelevīzijā. Šodien mums ciemos, manuprāt, pats dulākais cilvēks pasaulē, kur es pazīstu. Kārlis, kurš braucvēts pats ar airu laivu. Kuram okeānam tu tagad jūs pārbaudzis pāri? Tagad Indijas okeānam. Nu, tas ir pēc kārtas jau? Atlantijas, klusais, Indijas. Trešais, jā. Klausi, bet Indijas okeānā man ir viena anekdota Indijas okeānā, ka burāšanas sacensībās pirmo iedabūja angļu, otru amerikāņu un jahtas somāliešu. Kā tu gāji somāliešiem? Man, es neklausējos sacensībā. Man diskolicēja, mani paņēma nost no trases. Nu, somāliešu pirāti? Labi, ka labie džeki, tāds bija uzdevums, jo nu, tur viss iestādes iesaistījās, lai mani savāktu pirmie labie džeki, nevis sliktie džeki. Un, tu biji okeānā draudīgā situācijā, kad varēja notikt kas? Nu, reāli savākt, nolaupīt un pēc tam varbūt izspiest naudu, ja kāds maksāt. Tad līdz šim tu, piemēram, meklēji sponsors, lai dotos ar airu laivu okeānā. Mums tagad būtu jāsametās, lai atvirk tev no Somālijas. Es tik ļoti slikti dēļ tā justos, nu, tas nu, galīgi nebija. To piķi varētu labāk iztērēt. Nu, visādi vai arī, nu, tagad... Kādas problēmas pasaulē, vai ne? Kārš vēl, nu tagad kaut kāds loks tur... Apmaldījies kaut kur. Kaut ko sašņorēt un pēc tam nelaist vaļā. Es domāju, ka man būtu kaut kādu laiku tur jāpadzīvo, ja, pie viņiem. Bet, nu, protams, tas viss galīgi nebija smieklīgi. Tad, kad es biju tur, nu tā, ja es tā kā saprotu, tinot atpakaļ to filmu, kāda tur situācijas nopietnība un kas, nu... Tur pa pēdējiem 4 gadiem uz jūras nav nevienas aplaupīšanas. Nu, to mēs redzēšu YouTube uz video, ka lielais kuģis brauc un lādē tos somāliešu laivu. Jā, un man ir tik spilgti atmiņā tāda, nu, no vienas dokumentālās filmas, kur tie pirāti nolaupa tagad to kuģi, un tad tas pirāts tam kapteinim saka, skaties man acīs, tagad es esmu kapteinis. Un tā kā, now I am the captain. Un vienkārši man šeit ten kaut kur galvā, un es, protams, bāc, nu, es zinu, ka pa pēdējiem 4 gadiem nav viņi, jo tāpēc... Bet kāpēc lai nebūtu? Jā, pirmais nu, pa 4 gadiem. Tieši tā, nu, katrā ziņā tie ir teroristi, jebkuram Eiropā liekas, nu, kā ir valsts, tur kaut kāda centralizēta kontrola, kaut kas tā, nē, tur nekas tāds nepastāv, tur likumi nav. Vienkārši ir grupējumi, klani, kuri savā starpā vienkārši bliež viens otru nost. Un attiecīgi ir kaut kāds zonas, kur kontrolē tā valdības armija, un kaut kāds zonas, kur kontrolē vienkārši tādi paši džeki ar stroķiem. Kur arī domākie valdība? Jā, jā, nu viņi tā kā pa savam tur ir saregulējuši. Un tad vienkārši jebkurš turists vai jebkurš vienkārši baltais, kas nonāk tur, kļūst par preci, jo jebkurš taksists savukārt zina, ka viņi var pa dažiem tūkstošiem pārdot sliktajiem. Kurš tur kāp taksī? Vai taksī, neviena alga. Ja tu esi tik apdāvināts un tu tur aizlido, nu tad pats Gaida. Vainīgs. Jā. Nu, mani tur vienkārši iepūta vēji, kādi nebija bijuši... A, tu negribēji braukt uz Somāliju? Tas nebija tavs plāns? Tik saprātīgs tu esi, es nezinu. Nē, nu, to man jautā, un es saku, nē, es neesmu tik debils, tiešām neesmu. Jo, nu, ne, liekas, nē, nu, viņam taču patīk tās adrenalīna štēles un viss, nu... Tu jau neesi kara operators, nē, tu esi airētājs. Man patīk vienkārši ar laivu iekāpt airēt un... Airēt pāri okeānam, man nevajag šitā adrenalīna, man pietiek. Jo tad, kad es esmu tādī miedarbībā ar dabu, nu man liekas, ka daļēji es viņu saprotu. Bet tad, kad tu nonāc... To viņu var sarunāt. Nu man tāda it kā nu, attāli noikos. Jo trešais vienkār. Okeāns liek par to domāt. Jā, bet tad, kad tu nonāc krastā un izdomā, ka... Nē, nu sanāk, ka tu nokļūsti daudz riskantākā, bīstamākā situācijā, ka tev ir homo sapiens, ja? Nu, kā tas var būt? Tad cilvēki bīstamāk pa viļņiem no vētru. Obligāti. Nē, nu stulbi, bet tā sanāk. Nu, šī gadījumā nav vienkārši, tur nav variants droši pārvietoties. Pat pa sauszemi, attiecīgi tad, kad nu, mani savāca, tur tā bija kaut kāda vietējā policija vai kas, ko tu īstenībā pateikt nevar. Viņiem nav nekādas formas vai kas. Viņi tur vienkārši ar tādām stiklašķēdes laivām bija izbraukuši. Divi naktī melna tumsa, viļņi, vējš, nu tāda vētra. Nu viss griežās zeme debesīm kopā. Un es pārkāpju viņu laivā. Un manu laivu mēs piesienam pie viens cits laivas. Un tā bija pēdējais šobrīd brīdis, kad es, nu, kad es redzēju savu laivu. Tā kā... Tavas laivas vairs nav. Nu, es, vai tu nezinu, kur viņi ir? Es zinu, ka viņi ir tur, bet
kas ar viņu šobrīd konkrēti ir mana armijas, tas komandieris teica, ka kaut kad viņi nogādās tā kā līdz ostai, tad viņi varēs ielikt jūras konteinerā, kā, kas tas notiks, kādā veidā nav nejausmas. Jo tā ir Somālija vienkārši. Re, kur es no laivas, nu tā kā pirmais jautājums vienmēr, visu vērtīgo savāci, no kas ir vērtīgais? Kas vispār ir? Blīvākais, dārgākais. Kas aizņem mazāk vietas un darba, zelta gredzens, zelta stienis. Jā, un šitam man neviens nesapratīs, ka es teikšu, ka tas nav pati laiva, nav tikai koka gabals man, tās ir mājas. Nu, tad, zini, emocionāli. Mājā, dārgākajā virtuvē mans istabu. Nu, tad tu par laivā? To praktisko, jā, es tevi saprotu. Vienkārši, zini, es uz tās laivas esmu vairāk kā 2 gadus no savas dzīves dzīvojis. Un tas man ir, nu tā, saka, tas nebija tāds vienkārši, ai, nu, tu ņēmis baltu melnu kafiju. Nu, man tiešām kaut kā būtiskāk, bet, protams, ka es savācu visu, ko es varēju savākt. Šitā bija viena soma. Man, nu, te vēl kaut kādas lietas. Kas tev likās vērtīgs? Nē, nu, tieši tā elektronika, protams, kas vien ir, nu, teiksim, šī ir galvenā saziņas rācija. Tas tā kā fūriniekiem tā CB rācija? Līdzīgi, jā, VHF, tātad VHF rācija. 16. Kanālā visi kuģi, visi. Redzamības zonā. Jā, nu, un tad viņi sazinās, ja, nu, teiksim, jānokoordinē, teiksim, ja viņi nāk viens pret otru, tad kurš pa kuru pusi. Kurš pagriezīs stūru pa labu. Jā. Un nu, man ir bijis tā, ka vajag sazināties, nu, tā kā šī ir ļoti būtiska lieta, ja. Bet tu viņus nemāri nesaka, es esmu bākas sargs. Tu pasaka, ka tu var pagriezt stūru. Šis ir automātiskā identificēšanas sistēma tāda, kas sūta signālus. Te ir ieprogrammēts manas laivas kods. Jebkurš kuģis, jebkuram kuģim šādi te ir uz borta. Tā kā melnā kasta tāda. Ja? Jā, līdzīgi. Tā, nu, labi, viņi nesaglabā tādus datus kā melnā kasta, bet viņi sūta apkārtējiem kuģiem signālu. Un tas ir, nu, ja kāds kuģis pietuvojās tuvāk pa kaut kādiem tur 3 kilometriem, man arī naktī ir signāls, lai viņš man pamodina. Ā, viņš ir gan uztvērējis, gan raidītājs. Gan uztvērējis, gan raidītājs. Un tātad viņš uztver no viņiem signālu un raida manu signālu. Un tad, tāpēc, ka manu laiviņu, nu, mums te ir kaut kādas laivas fonā mazlietiņa, bet manu laivi 7 metrus gara, platākajā vietā 2 metri. No zem radariem. Zem radariem, jo viņi ir no koka, tātad metāls atstarotos radars. Un viņi ir ļoti zemu tuvu ūdens virsmai un vienkārši normāli uz tiem tankeriem, uz tiem klājiem. Nu, viņi tur neredz pa gabalu. Nu, tur viņi pat neiztēlojas, vai tik Kārlis šodien nebrauc? Jā. Viens no retajiem, kurš vispār tur ir. Nu, tieši tā. Un tāpēc šitais vērts ir baigi svarīgais. Un, nu, būs laiva pieskrojas apakaļ. Jā, vai ne? Tur, kas tas ir? Tas pēc blitkošanas inventāra izstāst kaut kādā. Uz ziem augs ledus. Ja tev tā laiva iesaules kādreiz, tad mierīgi, ka šito var copēt, jā. Nu, es gan no tām zivīm izvairos, bet tas tā. Te akal, te ir mans tas laivas kods, MMSI numurs, kas ir Latvijas kuģniecībā. Nu, reģistrēts, tur, kur ir reģistrēts. Tad tu brauc ar Latvijas karogiem, kā saka. Nu tā, jā. Es kāpēc daudzkārt ir to cilvēku saka. Jā, reģistrēt Rīgā. Un šī te boja ir, tātad te ir rakstīts virsū, EPIRB. Tas nozīmē Emergency Personal Indication Radio Beacon. Tātad, to nu, te vajag turēt avārijas, sev klāt, nevis laivai klāt, ja? Avārijas situācijās, kurās tu vairs nekontrolē apstākļus, tu šito vērķi... tu ir kāds atskries tā pakaļ. Nu, pagaļ. Nu, tas ir tikai tests, šitais tests, jo te viņu ieslēdz, te ir tāds klipsis, ko tu nolauz, nu, tad ir viss. Piespiest šo, un tad palēr... Tu var kaut noģīt, viņš tev peldēs līdzi un... Un šis rāda signāli, jā, uz satelītu, un tātad tas ir SOS signāls. Tas ir reāli evakuācija, tas nozīmē, ka jebkurš apkārtējais kuģis, krasta apsardze, visi viņi redz, saņem šo signālu, arī tad, viņiem kad es viņu, es viņu iedarbināju, tad, kad es tur biju pie Somālijas tā krasta, jo no sākuma tie vietējie, kas bija tā kā sarunāti, kas izbrauks man pretī un vilks krastā, viņi netika daļ tā, kad vējš, viļņi un viņiem tur degviela beidzās. Un nākamā dienā mēs sapratām, nu, ka vajag vēl kaut kādu tur plānu B,
Mēs, nu, tad arī tika iedarbināta šitā evakuācijas boja, un nu, tad atkal ieslēdzās citi dienesti un brauc. Bet saprot, tas moments ir kāds, tad, kad tu šito ieslēdz, tev jābūt jau skaidrs, tā kā, nu, ka tu nepieciešamības gadījumā tev būs jāpamet laiva. Viņi glābs tevi, viņam pajautā tā laiva. Tas ir startautiski drošības noteikumi uz ūdens, kādi patiesībā ir kopš Titānika traģēdijas sāka veidot šos drošības noteikumus. Un... Latviešu bitkotāji viņus nezina. Viņi, ka viņiem brauca helīti pakaļ glābt, viņi saka, nē, es ņemšu arī kasti. Viņi saka, nebūs kasti. Man loms tur. Kāpēc pats, jā. Bet tad Titāniks radīja būtībā ar asenīm rakstīts noteikumus. Jā. Un tad kopš tā laika viņi tika, protams, papildināt un daudz tā visa tā noteikuma. Bet paldies, šis Dievi, darbojas arī Somālijā. Jā, nu, daļēji. Tāpēc, ka tur īsti tāds glābšanas dienas, nu tāds, kā citās valstīs tur tāds nav. Bet kas ir būtiski? Saprast to, ka šī boja paredz, piemēram, tu nosūti šo SOS signālu, un tam kuģim ir, viņš saņem to glābšanu, viņam ir jāglābi tavu dzīvību. Ja viņš to nedara, ja viņš nemaina kursu vai ko, nākamā ostā apcietina kapteini, un viņš... Nu, joks taisīt šito nevar. Nu, šitais ir baigi nopietni. Un tad momentā, kad man vajadzēja viņu slēgt iekšā, nu es tur diezgan... domāju, citiem jau liktos, da ko tu tur čakarējies, malts iekšā un viss, bet saprot, tad tā sajūta, ka tu ieslēdz šito un patiesībā tu jau atvadies no laivas. Tu esi ceļojumu un laivu pātraucis tajā brīdī. Jā. Nu tā, nu tas bija diezgan tāds paskaras brīdis. Nu šitais bišķi mazāks vērķīts, jā, tāds yellow brick, dzeltenais ķieģels. Nesaskat, ka viņi kaut ko daudz var izdarīt. Baigi, jā, vai ne, tāds neko daudz it kā nevar izdarīt. Bet ekrāniņš tur ir. Jā, redz, tu, tad te var uzlikt izsakošanu. Nu šitais jau ir tā kā avārijas situācijām. Šis ir tad, kad, nu, lai varētu atbildēt uz jautājumu, kas ir vispopulārākais jautājums, kur ir Kārlis. Nu, tā kā, ja jūs ieguglēsiet, starp citu, man mājaslapa ir uztaisīt, tur ir viens tas jautājums, un to lapu skatās tik daudz cilvēki, ka tad, ja tu ieguglē vienkārši, where is Kārlis, vai arī kur ir Kārlis, tas ir pirmais rezultāts, kas tātad jebkur pasaulē, vienkārši, where is Kārlis, tātad atverās šitā lapa, mājaslapa, kur šis te vērķis raida signālu. Reizi 5 minūtēs vai reizi stundā, to tu pats tur izvēlies, un tad, kad es pārkāpu, no savas laivas tanī vietējā laivā, nu saprot, tā sajūta jau man nav tāda, ka nu, viņi nerunā angliski, neko tur sarunāt, neko nevar saprast, un mēs tagad kaut kur maucam ar diviem somāļiem laivā. Un es saprotu, ka Džeki kaut kā visu laiku tā baigi skatās kaut ko, kas ko, un vienā brīdī viņi vienkārši iemet ankuru un kaut ko gaida. A ko? Nu, es domāju, nu, Džeki man ir, nu, viņiem ir samaksājuši vairāk nekā... Viņi tikai vienu nieru pārdošu meklē tagad otrai pircēji. Un vienkārši man ir notirgojuši. Un es vienīgais, ka es domāju, ka man mugursomā man stāv šitais vērķis, un kad visi redz, kur es esmu, reizi 5 minūtēs raida signālu. Bet kūtīgais pareizās lietas paņems. Netiek tu, ko muļķīgais, ko sienas glezniņa divām pīlītēm atnes, vai cukurtrauku, tas paņems to, ko vajag. Trīs fāzu pagarinātājs. Kaut mīļu atmiņu no Latvijas kaut ko. Nē, nu pārējais tur kaut kāds... Labi, nu tā kā es par šito Somālijas brīdi biju kaut kā palaicis garām, man bija lielākais pārdzīvs, kad tu apgāzies ar to laivu, tad vilnis, kas tu apgāzies. Nu, tas taču ir nu, tik tuvu galam, ka nu, tuvāk jau grūti būt, man liekas. Nu, tā likās līdz Somālijas krastam, jā. Jo katrs tas notikums tā kā pārtrumpoja to iepriekšējo, ja Somālija pirms tam iepriekšējais, nu, augstākais un zemākais moments sanāk ir bijis tad, ka vienkārši laivu apmet. Jo tas bija dienā ir naktī? Tas bija vakars, tas bija jau tumšs, tā kā 8 vakarā. Nu, es kaut kā mēģinu to tulkot ar to, ka nu, vienkārši tik ļoti sakrita tie visi kaut kādi apstākļi. Labi, es tur biju noguris visu dienu. Nu, zikā, es airēju nu, no rīta, nu, no 5, vai ne? Nu, es, okay, kaut kādi man ir tur stundu pusdienu pārtraukums un vēl kaut kādi tur pārtraukumi bišķīt ir pa vidam, bet nu, tāpat nu, ir nogurums, ir kaut kāda nu, uzmanības zudums, tomēr ir kaut kāds. Un nāk sānvilnis, jo es tātad, Āfrika man ir šitā aizmugurē, Āzija man tur, un es airēju tā,
muguru uz priekšu. Un, un nāk man tas sānvilns, jo ir dienvidu vējš, un es eju uz rietumiem, un nāk tas dienvidu vējš, nu, precīzi sānā. Tad, kad es naktī nolieku mierā laivu, tad viņa ir tā kā mazliet slīpi, jo tas vilnis viņu padzen, tā kā... Vilnis viņu padzen. Vilnis un vējš viņu mazliet slīpāk padzen, un viņš nedabūn tik precīzi 90 grādos to sānvilni. Un tad naktī viņu neapmestu. Bet šinī brīdī, kad es airēju un es eju tā kā kursā vairāk uz rietumiem, man nāk divi sānviļņi, viens pēc otra ļoti tūk klāt, un tādi pastāvi, un es trāpu iekšā tad starp viņiem tādā bedrē, un skatos, ka tas otrs vilnis jau man jau šitā jau ceļ jau. Tā, tu nepaspēji notaisnoties, viņš pastiprināja. Tu nebija variants, tu vienkārši viss tik ātri. Ka es paspēju tikai ieraut airus tā kā iekšā, nu, lai viņi neplenderējās pāru, ja. Protams, duļi, viņi ir tā kā noslēgti, tā kā viņi paliktu tā patenīs duļos, bet nu, es viņus maz ievilku iekšā, un tad jau visas jau esmu šādā pozīcijā, es tikai pagūtu, nu, te ir laivas tas bords ar reliņiem, es ieķeros tajos reliņos, un vienkārši maucam apkārt 360 grādus, un es vienkārši gaidu, kamēr laivu izgriezīs otrā nevis pusē. Nevis paliku 108 uz mutas, nepaliku uz mutas. Nepaliku uz mutas, tas arī bija tas, jo tas vilnis ar to inerci viņu tā kā arī. Tas un arī smaguma centrs. Jā, jo laivai sanāk pa perimetru apkārt ir tādi nodalījumi, kuros ir rezerves dzeramais ūdens, kas attiecīgi spēlē lomu kā tāds balasts teorētiski arī. Tāpēc tas laivas dibens ir smags un viņi vienkārši apgriezās uz 360. Un pa laimi tā, kad kabīne bija uz vēdināšanas režīmu, kas ir nu pa 90% ciet, nepiesmēla to kabīni un viņš izgriezās. Nu praktiski salē kaut kādu 5 litru ūdens vienā akumulātoru bačukā, ko es izsmēlu, viss, protams, viss mantas vienkārši vienā tādā... Nu, mangās nogrim jūrā noteikti pāri žurnāli. Jā, un tas pagarinātājs trīs pārši. Tas vērtīgais. Nē, tur, nu, tā, kad es tagad sanāku, apgriežas tā laiva otrā, nu, apgriežas otrādāk, un es esmu ārā, nu, no laivas, es turos pie tiem reliņiem, un skatos visu tās šmotkas, kas tur pēl driņķies, tās vienkārši metu kaut ko iekšā. Un, bet tu vari arī nokrist tik tā no laisa, netikt atpakaļ aizpildēt līdz viņai. Nu, tāpēc, ka tu pieķeries pie reliņiem, tad turies. Aha. Nu, tā. Nu, ja bet, man tā gadīsies, es atcerēšos, ko jā, tu teici. Nu, katrā ziņā es teiktu tā, ka es pie leduscirpņiem esmu pie kaut kāda sasalušā ūdens kritumā turējies stingrāk. Nu, tā kā likās, nu nevar būt kā, nu, taču tev izgriež šitā ten. Nē, bet, nu, pēc tā, kā es turējos, nu, man likās tā kā... Nu, protams, tagad, zin tā, humorā es varētu bet teikt... Bet tev brīdī adrenalīns ir maksimumā. Es vēl paspēju šitā, nu, divus pirkstus izgriezt šitā. Nu, nē, tas, protams, viss tagad muldot, ja. Bet, nu, turēties vajadzēja, bet, nu, tas nebija tā, ka, kā es... Nu, es esmu turējies pie kaut kā stingrāk, pie ledusirtņiem noteikti esmu stingrāk turējies, bet viss veiksmīgi pazaudēja acenas, brīles jā, nebija. Jā, tā arī staigā bez. Tā arī šobrīd staigā, jā. Bet tu nesi kaut kāds striķītais kājas piesiets pie tās laivas? Zini, kas ir ar tiem striķiem. Daudzi saka, nu, ka ir divi uzskati, jā. Viens saka, ka vajag obligāti striķi, bet šitādo momentā, kad tev kāja varētu būt piesieta kaut kur, un tu tagad aizēji kaut kādā pendelis. Vai vēl divi viļņi un ir divreiz 360. Jā, un tu tādī momentā vienkārši, nu, tur var arī varbūt dažādi, ka tev paraujais tās kājas, ne tā, un, nu, tā kā gan. Citi saka obligāti, citi saka, nu, tur var arī riski būt, ka tu esi kaut kam piesiets, nu, nekontrolēt, kas tur kaut kur met salto. Bā, nu, tātad līdz tajā brīdī ir maksimāls, ne? Nu, tad tu jūti tās vietas, pa kurām izdalās adrenalīts, vai kā tas tur sauc. Vienīgais glābiņš, ka tev ir ko darīt, tev jāvāsties sūdu peldošie, tev jātiek apakaļ. Man vispār nebija laika domāt, jā. Tieši tā. Man nav tā, tev nav ka... laiks sāk trīcēt. Nē, absolūti, nē. Tev vienkārši jāsavāc visu tā mantība, ir, kas nu, tur ir pāri bortam, kas ir piesiets viss kaut kādas virves, visādi tur šmotkas, visādi viss tas jādabūna apakaļ. Un tad es skatos, kas ir ar to kabīnu, un es vienkārši eju cauri pa punktiem. Ūdens atsāļotājs, ok, saules panels, ok, GPS, ok, antena ir karājās vadā, bet to apakaļ pielipinu un viss kārtībā.
Nu, un tad vienkārši man bija jāizpumpē tie 5 litri tur un no tā viena tā kabīnas, tā, tur ir tāds bačoks, kurā ir akumulators, tas, es saku, bija piesmalts. Tas bija daļa tā ventilācijas režīma. Ja, nu. A pārējais, nu, es teiktu, baigi veiksmīgi. Tu būtībā liktenis tev parādīja, šitā mēs gadīties, es prātīgs. Nu, zini, pa trim okeāniem esmu bijis tādās situācijās, tādos viļņos, un viss kaut kā ir tā laiva mētāt, un man jau točin bija tā sajūta, ka nu nevar viņu apmest, ka viņi ir tā, ka tā, zini, tā, tā kā tāds vecs pasāds, vienkārši pletīgs iet, un tāpēc es arī viņu parasti pārkrauju, pārtika man ir daudz ūdens, tas rezervs, un tad es zinu, ka viņi ir stabili, bet nu šitais vilnis bija tomēr niknāks. Bet laikam tas, nu, es jau nu maz jēdzu no tiem visiem ūdiem, un esmu Indijas okeāns, ir laikam pats tāds bīstamākais, neprotams, tā latviešu jahta vienreiz pazuda Indijas okeānā, ka iebrauc tā neviens vairs nav redzējis. Nu jā. Tur ir kaut kā nervozāk nekā citos okeānos. Vismaz man noteikti to izdevās pārbaudīt, jo klusais, ja es tagad salīdzinu, nu, ir klusais. Ir reāli klusais, lai arī viņš ir 3 reizes lielāks, un tā kā, ja tu pagriez globus pret, nu, skaties klusu okeānu, tu neredzi kontinents. Tev ir zils globus. Viņš ir tieši tā, no milzīgs vienkārši, bet ar to viņš ir tieši mierīgs, tie viļņi. Ir sezonas, kurās nevajag līst kaut kādās vietās, un to arī es ievēroju. Bet nu šādi viļņi, kā bija Indijas okeānā, nav bijuši nekur. Vienkārši nekur. Tieši tas, kas man bija ziemeļpuslode, tad es no ziemeļpuslodes pārairēju uz dienvidpuslodi. Tu sāki Malaizijā Jā, un gāju uz leju. Un tā kā Malaizija, Šrilanka, Maldīvas un tad tā kā gāju uz leju. Tā jau kur ar tiem es gāzēsi, tev teikšu? Nē, nu... Malaizija, Šrilanka, Maldīvas, tu... Burša vai kura? Galvenais tad neesi Maldīvās. Ko tu te Somālijā iekūlies, būs Madagaskar brauc? Galīgi čāvīgi. A kur tu gribēji nokļūt, tad es ne... Tanzānijā. Jo tas sanāk tā, ka nu, es tagad pārēju pāri Ekvatoram vēl uz kaut kādā 9. paralēli. Nu, tur tātad... Vēl virs Madagaskaras, tā kā sanāk. Vēl mazliet virs Madagaskaras un tā kā gar ziemeļi. No safāri kūrortiņiem, civilizācija, baltie cilvēki un ziloņi. Jā, bet tas moments ir tāds, ka nu nevis tā, ka ai, nu netrāpīju, bet tas, ka es izpētīju visas tās vēsturiskās vēja kartas un cik bija jābūt vējam noteiktos reģionos, nu viņš bija... Tā kā vēsturiski viņam vajadzēja būt pa 15-18 mezgli. Nav svarīgi, vai kāds saprot, cik ir mezgli, tas nav svarīgi. Svarīgi ir tas, ka viņš saprot, ka ja ir 20, 25 un 30, tas ir gandrīz 2 reizes vairāk. Un attiecīgi, nu, 2 reizes vairāk un 2 reizes vairāk spēcīgāk arī man nesa uz tiem ziemeļiem. Tā kā, nu, ir tas traumas, tā kā daudz maz virpuļo līdzīgi pa glomus. Un nu, protams, un es tā kā iepriekšējos gadus zināt to, ka nu, es tur iešu pāri, tad es arī skatījos, nu, tā kā, tanīs laikos, kādas bija tās traumas. Un es zināju, piemēram, uz Ekvatoru, ja es kā pārgāju pāri Ekvatoram, man bija Ekvatorēl tā kā pretstrauma dienvidu puslodē. Tātad es airēju uz rietumiem, un man vienkārši strauma nesa atpakaļ. Nu, tā kā, un tā strauma nesa atpakaļ tur gandrīz 3 nedēļas. Nu, tu tā kā airē, un vienkārši pasties tur. Nu, no, pat jēga drēfēt kā ar kuģi, jo tev sānis nesīs vēl vairāk. Jo, man nes vienkārši. Nu, tā, Klaus, bet sanāk, ka tev tagad ir vai nu jāiemācās slidot vai... jo, kas tie palicis no okeāniem? Nu jā. Ziemeļledus okeāns, tur vējuši ir? Ziemeļledus, nu arī pa Antarktīdu ir dienvidu, nu tas neskaitās dienvidledus, bet Southern Ocean, nu tas ir dienvidu okeāns. Jā, bet viņš jau tā kā vairāk kontinents nekā okeāns. Nē, nu nevis, es nedomāju tieši Antarktīdu, es domāju Antarktīdu, jā, ir. Nu, Salavečs kostīmā mērīgi apkārt Antarktīdai. Ar šitiem Rudolfiem. Bet ko tev darīt? Okeāni ir beigušies. Nu, redz... Vismaz siltie. Jā, bet nu, mans ceļojums apkārt zemeslodei bez motora, bez burām nav noslēdzies. Tā kā, Afrikai jāpārvien? Nu, vēl ir Afrikai, jo es sāku Namībijā 2016. gadā. Tad tev jātiek no tās... Austrumu krasta uz Rietumu. Jā. Es zinu dažas dūburas, kā tie latvieši, kas brauc ar Valdi Brandt rugundzēsē mašīnu, bet viņi brauc šitā pa diagonāli. Viņi ar Kongo brauc, viņi ar Kongo. Nu, tas, ka viņi palika dzīvi, tā ir nejaušība. Jā. Viņi nebija garšīgi. Tur es ar tiem cilvēkiem runāju, tur vienkārši bīstamības pakāpe. Bet tad tu tā, lai būtu principās, tev tagad vajadzētu sākt tajā Somālijā, ja tu izlaidīsi to Somāliju. Sākt no Tanzānijas. Nē, nu tas moments ir tāds, ka lai es, nu, tā kā būtu nepārtraukta līnija,
Ja? Nu, faktiski vajadzētu tā, ka to laivu kaut kādā veidā nu, aizvelk vai, nezinu, nu, es varu arī ar elektromotoru lādējumu nu, bez vēja. Izbraukt ārā līdz vietai, kas ir manas koordinātas un šķērsot manu to iepriekšējo maršrutu līniju un tad no tās vietas airēt līdz krastam. Bet to apendiksu, kas ir tā kā Somālijas, to vienkārši nogriezt un aizmirst un nekad tur neatgriezties. Jo tas ir skaidrs. Es negribu atpakaļ Somālijā. Es īstenībā trīs reizes pat, zin kā bija, tad, kad es nokļūtu drošajā zonā un tur Itālijas vēstniecība, tur visādi palīdzība konsulāra un ko tik sniedz. Un es mēģināju izlidot 25. jūnijā, pēc tam es mēģināju izlidot 27. man nelaida ārā, tur kaut kādi papīri, kaut kas tur nav. Es trešo reizi izlidoju prom no Somālijas, vai es gribu tur apakaļ? Nē, paldies. Nevajag. Nu, vajadzētu savākt laivu kaut kā. Vajadzētu savākt laivu, vajadzētu, lai viņu atsūta kaut kur, kur viņi ir civilizētā. Pagad, tu izstāstīji, ka tev apgāzās laivu, ka tev somāliešu pirāti gribēja atņemt laivu. Kas bija trešā bailīgā lieta tajā ceļojumā? Nu, vēl bija stūra salūza. Kam tev stūri, tev nesastrāv, kur pagadās? Kam tev stūri? Nē, tas ir moments tāds, ka tu tomēr esi viens airētājs, un tad, kad pa nakti tu guli, tad tu noregulē to stūri visvajadzīgākajā tā, nu, virzienā, ja, protams, kad ar visu to straumu un vēju tur tā pat tev nes nost, bet, ja tā stūra nav, nu, tad vispār tur ir čau. Un, tas tā kā ar supu vairēties, tikpat stūmi. Nu, tur aizpūš tev vienkārši projām. Nu, jā, nu, tomēr laivai arī ir nu, kaut kāda kapacitāte, cik viņu var turēt, ja, un tur vienkārši tātad stūris, iedomājies, tās stūris tā lāpst, un viņu fiksē tāda metāla, tādas plāksnes, kas ir nu pamatīgas, ja, nu, tomēr viņu visu dienu, jā, mēnešiem nu, šitā purinās. Gadiem. Nu, kaut kad viņa ir jāatļurkājās. Nu, jā, nu, un tad vienā momentā viņa neizturēja un tie pārlūza. Un sapot, ja kas kustās ūdenī un tā paliek, nu, tu nevar tā viņu atstāt. Viņš lupatās būs tur pēc pāris dienām noteikti vai stundām. Tad, patiesībā baigi vienkārši saremontēju, es viņu ar vienkārši virves gabalu sasienot viņu tur no vienas puses, no otras puses, bet nu, no sākuma bija tā, ka tas nogurums ir tāds, ka vienkārši tev smadzene negriež, un tu skaties uz to situāciju, un tu nevar izdomāt, ko darīt ar šo, jā, nu, tur laikās, kā, ja man nav metināmais, es tad nevaru neko izdarīt. Beigās vienkārši izdomāju ar kādiem mezgliem, kurā pusē, no kurienes sasiet tā, lai viņu faktiski būtu pat funkcionāli, un es pat ar viņu varēju pastūrēt. Nu, tas bija fenomenāli, ka viņi izturējas kapitāli. Nu, kolosāli klausies. Tā kā es domāju, ka mēs ar jums visdrīzāk, ka tiekamies ātrumu ciltīlēm tajā vietelevizijā, un nekur jau jūs nebrauksiet ne ar airlaju, ne pa okeānu. Vienīgais, kas mums atliek skatīties, kā Kārlis darbosies tālāk. Nu, kur tu aizbrauks? Kaut kur tu aizbrauks? Nu, kaut kur tas es tev nelikšu neko apsolīt, jo jā, es zinu, ka līdz šim tu vienmēr mums esi iepriecinās ar brīnišķīgiem stāstiem jā. Un ar tādiem piedzīvojumus, kādiem es nekad mūžā neparakstītos. Es diennakti nebrauktu tev kopā, tik kruts tu esi. Tā, nu, paldies. Nu, ja kurā gadījumā es arī parasti baigi nesolu, kas būs uz priekšu, es zinu to, es vienmēr tā saku, nu, mēs atrodamies šī kinoteātra pirmajās rindās, mēs to redzēsim, kā tas viss notiks.